Nu, Kā tu tiksi vērtēt? jā, šī lieta ir, nu, varētu teikt, redzējums tāds globāli ir piedāvāts mums arī šeit ir iesaistīta nevis lielā, bet pamatīga ekonomika iesaistīta. Jā. Tātad, varbūt ekonomisti to saprot stipri labāk. Jā, viss tas, kas ir saražots un liela pārpilnība, jā, cilvēcei vajag domāt arī par tām lietām, kas viņai ir svarīgas. Viņu dzīvības uzturēšanai un veselīgam dzīvesveidam. Tad, kāpēc būtu svarīgi cilvēkam? Nu, tā ir spēle. Tā ir spēle. Mēs dzīvojam spēlēm visu dzīvi, un arī visa dzīve tiek izspēlēta kaut kādās noteiktās formās ar saviem priekiem, bēdām un tā tālāk. Šis te energoefektivitātes pasākums pats par sevi, viņš var būt arī tā kā spēle. Un ja tā ir spēle, tas ir patīkami, kā jebkura spēle cilvēkam. Un tad līdz ar to mēs spēlētojas ietaupam, tā kā Māris stāsta, ietaupam un arī komfortablāk dzīvojam tā kopumā ņemot. Gan finansiāli, gan politiski. Ja? Finansiāli vispirms. Katrs domā par savu maku. Tas viņam ir vismīļākais. Ietaupījums. Mums ir jāpierāda, ka mēs varam ietaupīt. Un cik varam ietaupīt. Ja? Otrs politiskais ir tas, ka mēs esam atkarīgi no eksportētās, no importētās, atvainojiet, importētā kurināmā. Mums pašiem sava nav, mums ir tikai mežs. Mežu mēs varam izcirst un ar to būs cauri. Viņš tik ātri neataugs. Man liekas, vairāk parāda, ka mums ir jādomā dažādos virzienos. Jā. Ja mēs ievedam kaut kādus resursus, tad jā, domā, kā mēs varam visu tos vietus ietaupīt. Un tas vienkārši tā rīcība. Jā, tāpēc jau mums vajag ietaupīt. Mēs ietaupīsim importēto kurināmo. Jā. Mēs varam izmantot vairāk savu atjaunojamo resursu. Un cilvēks ietaupa savu maku. Mums jau ir būva normatīva, kas ir noteikti. Ja? Viņi mainījās pagājušo gadu jūlijā. Jeb aprīlī. Bija nu pagājušo vasaru. Jo dzīve jau pierāda, kad bija jau likās ir dikti labi. Ja? Nomainīja būva normatīvas. Tagad mums ir augstāki viņi. Skandināvijā viņi ir vēl augstāki. Visaugstākie laikam ir Somijā, man liekas, bija vislielākās prasības. Un vēl jau ir tāda lieta, ka ļoti labi strādā tas pats telefons, savstarpējie sakari. Viens dzīvo tādā mājā, otrs tādā. Viens dzīvo nosiltinātā mājā. Viņš saka, tā ko man ir pilnīgi cits viss. Prīmā, feini. Ja? Es saku, elektrība, tas ir apkurs rēķini man. Pasties, kas man ir. Tu maksā 3 reiz vairāk. Un tas sāk domāt. Ar vienu māju kaut vai radot piemēru, ka lūk. Nē, bet tas dažu arī tā kā visās... Tas ir visās sfērās. Gan, teiksim, uz elektroauto vai vienalga uz transportu vai... Jā. Nu, es teiksim, šajā visā periodā, jā, savā pieredzē, vairāk man ir pieredze praktiskā, redzot sabiedrības šo aktivitāti, viņai ir lieliem soļiem aizgājis uz priekšu un uz šobrīdi. Liels daudzums šo, nu, teiksim, plānoti, kas plāno pasākumus veikt, liels daudzums nemierā tagad mīdās un gatavi to darīt. Salīdzinoši ar iepriekšējiem gadiem, kad vajadzēja pierunāt, teiksim, tur mājas iedzīvotājus un tur, nu, vai apsaimniekotāji, ja? Nu, teiksim, no pieredzes ir tā, ka ir mājas, mazas, kas ir mājas, tur ir vienkāršāk to lietu visu sarunāt, ja? Un veidot šo situāciju, ja? Šī situācija, kāpēc veidojās, ir dažādi iemesli pēc. Pirmkārt, valsts finansējums ir ne valsts, bet caur valsti, jā, Eiropas finansējums šo māju siltināšanai, kas programma tur ir beigusies 13. Gadā, un tagad it kā, nu, ne it kā, bet ir nākošā programma, kas ir stipri lielākos finansējuma apjomos.
nu, ar dažādiem citiem kritērijiem. Tad lūk, no iepriekšējā perioda mazās mājas, kas ir bijušas reģionos, kuras ir veikušas šo siltināšanu un visu pārējo pasākumu kopumu. Viņi, protams, ir apmierināti, jā, ir, nu, kontaktā es bijis un zinu, kā ir, jā, šī mājā. Tad, lūk, izveidojas situācija, vienkārši piemērs viens tāds, jā, ka ne tikai maks nospēlē, varbūt tā kopīgā tāda, nu, mājas iedzīvotāja kopīgā vēlme šo, nu, komfortablāku sev dzīves vidi izveidot. Tad viena no mājām tur lauku rajonā, jā, vienā novadā, tātad novada pilsētā, tur mājas vecākais ir ar labu izremontētu dzīvokli, super izremontētu dzīvoklis, silts, viņam ir karsti, visi pārējie bišķi drebinās māja, nelielā laikam 12 dzīvokļu māja, un viņš paņēmis iniciatīvu bija šo māju norenovēt. Nu, protams, tas ir naudas faktors arī, jā, ka tu varēji iegūt finansējumu, jā. Un šo cilvēku, nu, kopums, kā 12 dzīvokļus, vienkārši sarunā. Tad viņa tur gada laikā visu to māju norenovēja un ieguva rezultātu tāds, kad bija paredzēts. Un lielā, nu, teiksim, tādā priekā, jā, par to, ka tāds ir izdevies. Tad, lūk, no šī piemēra aizgāja vēl tur pāris gadu laikā, vēl kādas 5 vai 6 mājas, tad piemērs nospēlē viena lieta, un nospēlē tā cilvēka paša faktors, jā, kas ir mājas vecākais. Mājas vecākais. Viņš organizē šo te lietu, viņi izveidojas un tiek novadīti līdz gala. Nu, tā ir varbūt iepriekšējo gadu skola, cilvēks ir pavecāks, jā, iepriekšējo gadu, viņam tur iekšā ir tā, nu, kā saka, motivācija un tā sirdsapziņa, vai kas tur ir tas?